cienījamie žurnālisti, šo esam aicinājuši šeit Rīgas biroju, lai paziņotu varbūt uz jautājumiem, gan par satversmes grozījumu redakciju, ko šodien iesniegšu Saeimā. Šis kvorums, lai Saeima tiktu par atsauktu, ir 2/3 no balsts no mēs balsstiesīgiem, bet no vēlēšanās piedalījušies un skaidri. Tātad, sākumā mums bija konstitucionālo tiesību komisijas atzinums, kurš ieteica vienu pusi no balsojošajiem iepriekšējās vēlēšanās. Saeimā bija partijas ar konservatīviem uzskatiem, kas pauda uzskata, ka tas ir pusi no balsstiesīgajiem. Tātad šie skaidri ievēram atšķirās. Un līdz ar to mans priekšlikums ir kompromiss priekšlikums starp abiem viedokļiem. Ja modelēju šo situāciju, tad pagājušā gada referendums pierādīja, ka šāds kvorums ir reāli iespējams, un tajā pašā laikā pierādīja, ka tas nevar būt viegli politisko spekulāciju objekts, jo ir ļoti grūti sasniedzams. Tad šis kompromiss ir grūti sasniedzams, bet tai pašā laikā reāls. Labdien, dāmas un kungi. Paldies, ka atsaudāties aicinājumam piedalīties šīdienas diskusijā par priekšvēlēšanu aģitāciju un par vēlēšanu likumiem Latvijas Republikā. Diskusijas ideja radās šī gada janvārī, kad tika izdarīts izmaiņas divos likumos, kas regulē priekšvēlēšanu aģitāciju mūsu valstīm. Un daļa no jums nāca ar inicitīvu neizsludināt šo likumu, jo uzskatīja, ka tikai ir veikts neliels solis vēlamā virzienā un ir nepieciešama turpmāka diskusija, lai nākotnē šis solis būtu platāks. Jo galvenais šajā procesā ir vērātājs. Kā mēs varam ievērot viņa tiesības saņemt informāciju, viņa tiesības paust savu viedokli priekšvēlēšanu kampaņā. Un tāpēc šodien ir aicināti gan politisko partiju pārstāvi, gan politologi un politikas vērotāji, tāpat arī mediju pārstāvi, reklāmas pārstāvi, žurnalisti, sabiedriskā organizācija pārstāvi. Dienas pakāp amu personām, iekšlietu sistēmas, ieslodzīm pārvaldes amu personām. Tur izmaiņa nav. Nav manīts un ievies pašnodarbinātās. Tagad arī pašnodarbinātās. Tagad ir tā gradācija. Tur ir tā, ka katru mēnesi, kur ir jāiesniegt cilvēku